Savarbībā ar William Hill. Esiet sveicināti visi viens redzes TV skatītāji. Pasaules čempionāts nav aiz kalniem, un tāpēc esmu sarunu aicinājis vienu no Latvijas izlases līderiem Rodrigo Abols. Sveiks, Rodrigo! Sveiks, Raud! Paldies, ka atsaucies. Tu vienmēr esi ļoti atsaucīgs. Es saprotu, ka tu no Zviedrijas esi atbraucis un atkal jāvelk slīdus. Jā, nu, tā dzīve, nu, bet ko darīt? Tāds sports izvēlējies, nu forši, nu, tā kā šogad varbūt tas bija šī savādāk, kad visi tie Covid ierobežojumi ir atcelti, nu, un tā interese, es domāju, par čempionātu arī būs lielāka, fani, tā dzīvība atpakaļ būs, jo agrāk vismaz pasaules čempionāts tā pirmā spēle, jo tā ārā, kad skandē Latvija, nu, tagad par to runājot skudriņas skriem pāri, tā kā nevar sagaidīt. Ko tev nozīmē atbraukt, piemēram, ja tu būtu noguris, sezona būtu smaga, bet tēvs treneris, tu viņam nevarētu atteikt, vai Nu, nē, es, man liekas, drīzāk sev nevarētu atteikt kaut kā tas patriotisms iekšā un ja veselība atļauj, nu, tad es centīšos cik vien varu un ir tomēr tas gods un lepnums tās izaudzināts, ka, nu, izlase ir jāpārstāv un centīšos nest izlases vārdu pasaulē. Gan klubā, gan spēlējot izlasē, pēc iespējas labāk, tā kā, nu, tā ir paša izvēle, domāju, tur man neviens teica, kā saka, ar pārtagu nestāv un neliek spēlēt izlasē. Jā, par Latvijas izlases gatavošanos bišķi vēlāk, tagad sāksim ar to, vai tu esi sezonu apmierināts Zviedrijā? Nu, līdz galam apmierināts varbūt nē, vienmēr var labāk, ja skatās sezonas sākums man padavās ļoti labs, kāds 20 spēles bija pārliecinoši gāja punktu spēlē, bet tad kaut kāds kritums iestājās un negribas kaut kāds attaisnojums meklēt, varbūt tas pats Covid, es nezinu, jo bija kaut sezonas vidū bija baigais nogrums, kas līdz ar to atrisinājās, kad es aizbraucu uz Ķīnu un man saka, ka man tur bija Covid, ka man ir Covid. Un tas bija periods, kad es kaut kāds 14 spēles, laikam, vārds nevarēju iemest. Tā kā tas bija pavisam noteikti grūts periods kopā ar to, ka tikko tik samainīts, ka es biju kā kapteins ievēlēts Orebro. Es arī mācījos kaut kur sadalīt tās lomas un svarīgumu un kā apvienot, kad jāuztrocās ne tikai pa sevi, bet arī vairāk pa komandu. Sezonas beigas atkal bija labs un play-offs pavisam jūtos daudz labāk nekā visu sezonu. Es nezinu, kāpēc tieši fiziski varbūt vienkārši bija daudz spēles un tad nebija varianti, kā tikai spēlē un kaplē. Un, jā, play-offs bija ok, bet tagad Lūlio izgāja finālā, bet likās pret viņiem varējām parādīt labāku sniegumu. Nu, ko es gribētu tev tādu jautājumu uzdevumu. Ko nozīmē spēlētājiem iet uz spēli? Ja tu esi katrā spēlē gūst punktu, un ko nozīmē iet uz spēli, ja tu 14 spēles neesi iemetis? Kā tu ej uz spēli, piemēram? Kā tu gatavojies? Kā tevi sajūta? Nu, atkal neiemetīsi? Nu, nē, gatavojies, jo tu pa lielam tāpat, tā lielākā atšķirība, es domāju, tā, ka jebkurš var to pateikt, kad ir tas moments vai pusmoments, kad ir, ja tu esi metis katru otro spēli vai katru spēli, tad tev ir pārliecība, tu zini, ka tu tagad ieliks. Kad tu neesi iemetis, tās, tu zini, tur ir iet jau 10, 11, 12, tev ir kaut kāds moments, ka liekas, tu viņās iemetīs, un tur ir morāli jāspēlējās ar sevi, jo tu iedomājies jau, ka tu dabūti to ripu, un tu redzi pustukšu vārds, un tu jau sāc fantazēt, nu jau viss tu viņās beidzot iemetīšu viss, jau tu sāc sapņot par to, kā tu viņās lauzīs to sauso sēriju, tā kā es domāju, tas ir lielāka atšķirība tieši tajā momentu realizācijā un tā kā tajā spēlē, nu pirms spēles tu jau nedomā, nu es vismaz tajā laikā nedomāju, nu šodien atkal es neiemetīšu, nu tā var visu sezonu nobraukt bez goliem. Kad tu ej pret Vācu, tu skaties viņu tukšās vietas vai tu meti uz dulo? Nu, ja laiks atļauj, tad cenšos tukšās vietas skatīties. Cik var trāpīt tukšā vietā? Cik ir tā sagatavošana? Cik tā meistarība ir vajadzīga, lai trāpītu tukšās vietās? Nu, nē, tu pajautāji, kuram vācvargam, jo to ātrāk to metienu izdarīs, jo grūtāk viņam būs norēķēt. Tāpēc arī tie visi labākie vārti guvēji, gan SHL, jebkurā līgā tu pasies, kādu viņam metē, viņam ātri asiet, tādus grūti norēģēt. Un, ja tu māki ātri asi un precīzi, tad tu sev paaugstini to procentuālu iespēju gūt vārds. Nu, un,
pa lielam jau tagad ir moments un notēmētē, jo tu met, kur tu gribi, un tad ir viens jautājums, ir, vai tu trāpi tur, kur tu gribi, un otrs vai vācergs spēja vai nespēja norēģēt. Ok, pomskam spēlēm bišķi tomēr jāpaprast. Tev arī, nu, visi gaidījām kaut ko labāk. Kas tad tur īsti pietrūk? Nu, nē, nu, tu kā es skatās, nu, momentu realizāciju laikam es vairāk, jā, divas tīri, ok, labas spēles pret Skandināviem, Somiem, Zviedriem. Es domāju, tur arī pietrūk varbūt ne pārliecības, pat nezinu, nu, tā ticība, ka, nu, zinām, mēs tās lielās spēles, laikam, diemžēl, pēdējā laikā bieži neuzvaram, un tad nav tā, varbūt, tās pārliecības galam. Slovāk mums vienkārši pārbrauc pār, tur pat, nu, nav nekāda doma, bet arī par taņiem mēs izgājām pirmajā periodā, man likās ļoti labi, arī otrajā, līdz otrā perioda pusē mēs diezgan daudz momentu taisījām, mums bija izgājums 1-0, 2-0, 2-1, un tajā brīdī mēs neviens vārds neguvām, un tas viņiem deva kaut kādu pārliecību, un diemžēl viņi trešā perioda sākumā tāda, Vieglas uzmetiens no, liekas no zilās līnijas, bet tāpat tās aizsargs to spēja izdarīt, viņš spēja to ripu nogādāt līdz vārtiem, tur priekšā notiek burzma, vārtsargs mūsu neredz un vienkārši gols. Tas mums arī pietrūk, man liekas, mēs nepietiekam apdraudējām vārts, un tas arī, man liekas, parādījās metiena ailītēs, kad katru spēli mums nebija baigi daudz metiena. Taktiski bija pareizi sisties ar Somiem Zviedriem un pēc tam... Slovākiem tādot, vai nu tas ar apakaļējumu, Es jau neteikšu, mēs nebija, ka mums pirms spēles Hāris ienāca un teica, nu, šo to mēs spēli atdodam. Nē, es saprotu, bet tā, es domāju, tās spēles tieši pret Dāniju, ko ir pret Zviedriju un Somiju bija pārliecība, ka mēs esam laba komanda, ka arī mēs varam spēlēt ar viņiem, un jā, varbūt tas tam nav NHL, bet tas... Nemain fakt, ka mēs varam iet un spēlēt, un pret Zviedriem bišķīt izlējām ūdeni sākumā, pret Somiem nenoturējām atkal beigas, atkal, nu, pret viņiem arī, bet vispār tas uzvaras gols bija laukumā, es nepaņēmu, man liekas, Komarovs pielika atkal metiens no zilās, tā arī tiek cauri, kaut kur pieliek gols, un tāda bija tā visa olimpiāda, katru spēle, man liekas, kad skaties, tas tajos mazajos laukumos bija tāds bum-bum hokejs, un tiem, kam ir tā meistrība dabūt ar ripu līdz vārtiem, tie arī guvis vairāk vārts. Nu, un pret Slovākiem viņi vienkārši iznāca daudz, nu, daudz ātrāk, daudz labāk, un tad tas arī parādīja, ka viņi līdz bronzai aizspēlējās, nu, ka tur bija laba komanda pretī. Nu, labi, es tagad domāju, tu iedomājies, tu spēlējies pret Slovākiju, un ja tu zināt, ja viņi būtu bronzas komanda, kāda būtu tā spēle, nu, pieņems, ja tu zināt, ka viņi ir bronzas komanda. Es domāju, ka es nemainītos. Nu, es varu garantēt, ka es ticu, es runāju par sevi, un es ticu, ka es runāju par pārējo komandu, ka mēs gājām, un mēs kādu spēli gribējām minēt. Un, neviens nesēdēja tur pirms spēles un nedomāja, nu jā, šitās trīs varam zaudēt. Nu, tā tas nekad nestrādā, nu, ka mēs trīs speciāli zaudējam, un tad uz ceturto, nu, mēs saņemsimies. Nu, tā tas nekad nestrādā. Nu, es saku pietrūktas. Man liekas, Kaspars par to vienmēr ir runājis, nu, ka tas killer instinkts nav līdz galam, vēl varbūt tās mums izstrādājies tajā izlasē. Nu, un pret Dāņiem tas pavisam noteikti pietrūk, kur mēs bijām vadībā, es jau neatceros, bet man liekas, bijām vadībā. Un, vai neizšķirts bija, nu, nav starpības. Pretinieks jau arī bija labs, principā, plēdā. Protams, nu, nē, viņi jau nebija slikti, bet viņi parocīgs. Es dzirdēju, ko arī Artis teica, ka pārsteidz tas, cik viņi likās, viņi bija sabijušies, jo viņiem bija pa lielam labs turnīra sākums, viņi tur kaut ko tur apspēlēja, ar kaut ko cīnījās, un tad viņi pret mums iznāca tā kā sabijušies. Un, nu jā, nu, es saku, mēs to vienkārši neizmantojam, tas arī viss. Nāk virsū Latvijas nu, pasaules čempionāts, jā. Kas priekš tev šis pasaules čempionāts? Ar ko viņš atšķirsies? Sagzi, nu, neko īsti. Nu, es gatavojos, kā, nu kā. Ko tu gribi pierādīt šī čempionātā, piemēram? Tu gribi iemest, varbūt, 10 rips, varbūt, vai vēl kaut ko? Nē, es domāju, vairāk ir komandas sniegums, kas vēlos sasniegt pēc iespējas vairāk komandas spēlēt, pēc iespējas labāk. Un, es saku, ja tu spēlē pats labi, vai ja komanda spēlē labi, tad tu pats arī spēlē labi pārsvarā. Tas ir galvenais gribas kaut kādu, ne tikai tur spēlēt kaut palikšanu, vai nu, neatkarīgi no tā, kādas runas sastāv mums nāk.
visur jau runā tie spēlētāji, tāpat jau mainās non-stopā turp, šurp, un tas nav svarīgi. Es domāju, visi grib iet un vinnēt spēles, un tas ir skaidrs pasaules čempionātos vinnēt kādu lielāku izlasi, tā kā redzējām pat bez faniem, kas notikās pie arēnas un Rīgas ielās, tā kā mēs Kanādu vinnējām, un to paši gribās katru čempionātu darīt. Man ir tāds jautājums, tu ļoti gaidi Rudolf Balceru. Nē, tu saproti, par ko tu domā, es domāju, tā jūsu maiņa. Nu tā, ar viņu spēlē, tomēr tas ir cits hokejs, pareizi? Protams, nu tur ir meistarīgs hokejs un ir parodzīgs spēlēt. Nu, maiņas es nezinu, un Hairs man nav runājis. Un, es domāju, tas viņam jau nav jādara. Nu, tas ir, man ir jāgatavojas, kā saka, katrai spēlē sākumā tagad ir Šveica, kur viņš nebūs, un kad viņš ieradīs, es pats vēl nezinu īsti, bet, nu, kad viņš būs, tas pavisam noteikti ir liels pienesums mūsu izlasē, nu, un spēlē viņš ir liela pārliecība, un ar viņu spēlēt ir ļoti, ļoti viegli, nu, un, ja man saliks ar viņu spēlēt, tad es būšu, nu, protams, tikai priecīgs. Nu, jums ir tas trīnieks bija, kas te atnāca un... Tas samet vienā periodā tas gols. Nu jā, nu kaut kā mums saskan. Nu, labi, sametām tur par frančiem neiemetām. Nu, bet labi, vinējām frančus un tikām. Nu, labi, bet tomēr. Bet, nu jā, nu es nezinu, kaut kā, ja mūs saliks atkal trīs, nu kaut kas mums tur saskan. Nu, ka katrs pienes kaut ko savādāk un tas sablenderējās kaut kā baigi smuki tāda plūmi koktēlis. Nu, skatītājiem ir vajadzīgi tāds viens trīnieks, kurš iznāk un iemet, saprot. Nu, zin, ka es domāju, ne tikai skatītājiem, treneris arī priecīs, ka ir divi rezultāti, un viņš var izlaist maiņu 5 minūtes uz beigām un iemet un nu uzvar. Tā kā es domāju, ne visi to ir priecīgi. Jā, zinot, kāds mūsu problēmas ir uzbrukumā vispār. Cik liela loma ir Elvim Mirzļikinam komandā? Nu, jebkuram atsargam es varu salīdzināt, ko to šogad Orebro mums Jonas Enrots aizvadīja. Nu, negribu neko pārmest citiem atsargiem, bet man liekas fantastiskāko sezonu, kādu es redzēju visu sezonu un play-off garumā. Un, bez viņa mēs pavisam noteikti nespēlētu ceturtajā finālā. Es pieļauju, ka mēs būtu kaut kur daudz zamāk. Un, to pašu arī Elvis parādīja, kad mēs 18. Gadā, kad mēs tikām uz ceturtajā finālu Dānijā, kā viņš nospēlēja pret Dāņiem, kā viņš nospēlēja pret citām valstīm, viņš mums ja saka, ka ja Vācijas tev dod katru spēli iespēju vinēt, tas ir milzīgs un tas ir milzīgs pluss un mūsdienās es saku, ja tev Vācijas noķer visu, ko viņš var noķert un tu vairākumā iemet vienas, divas un notur aizsardzību, tā ir uzvara un saka, īsos čempionātos tas ir ļoti svarīgi. Redz, ir problēma tas, ka nav otrā Vācijas tāda ļoti stabila, tas būs interesants lēmums. Tā kā Elvim vajadzēs uzņemties visu čempionātu, cik es noprotu, ja? Vai kā? Tas ir atkal, es saku, tu jautāju nepareiziem cilvēkam. Nē, nu labi, es tavu izjūtu saku, ka nu tomēr, kad ir otrs labs vārdsargs, nu varbūt Šilovs atbrauks, es nezinu, godīgi saku. Nu, es arī nezinu, nu es saku, es eju trenējos ar tiem čariem, kas šobrīd ir mums, es ar viņiem arī... Nu, bet ko runā? Kas būs? Nu, neviens jau tā nerunā, ģērbt, vai nu, ko tu runāt, nu tad visi iet un arī tie, kas šobrīd ir, es domāju... Nu, tētim jau var uzprasīt. Bet tas nav, es saku, tas jau nav mans lauciņš, no es nebāšu degunu, kur man nevajag liekas. No... Ļoti piegādi. Nē, bet es tiešām nezinu, ko tu atbildēt. No es... Nē, es jokoju, tas bija tāds triki, ja? Ko es gribēju vēl paprasīt? Nu, labi, tu, ja tu uzsver, ka tev bija laba sezona, tu vispār iespējas uz Nacionālo hokeja līgu aizbraukt? Tu vēl ceri? Nu, protams, nu, es domāju, ka tās duras nav aizvērts, jo nu, gribētos domāt, ka tikai 26, nevis jau 26. Nu, es saku priekš sevs, tu neesi aizvērts. Nu, nē, nu, bet es domāju, ir vēl daudz, kur jāpieliek, lai tur aizbraukt un tiešām būtu gatavs aizķerties un spēlēt stabili. Tā kā, es saku, vēl viens nākamais gads priekšā. Es domāju, ļoti svarīgi vasaru no fiziskās skatu punktu to pielikt un... Es saku, ja tu bāzi uztais labāk un dziļāk, tad varbūt tas nav tas periods, sausuma periods kaut kur pa vidu, un tu spēlē daudz stabilāk. Nu, lai gan, jā, varētu teikt, ka es diezgan apmierināts pagājušo sezonu. Nu, jā, varbūt regulārajā sezonā pa vienu punktu mazāk nekā iepriekšējā, taču spēles ziņā man likās, es spēlēju daudz labāk un pārliecinošāk, un tā kā centos vairāk kontrolēt spēli, nevis paļauties uz saviem mainas biedriem. Tā kā...
atbildot. Poker iemest, nevar kā. Poker ir pokers, jā. Tas tur man sakrīt. Četri vienādi. Četri vienādi, tāpēc grūti. Vienāk, no viens kalotas izvilk četras vienādas redz gadījumus. Tā kā, labi, to es... Tagad pastāst, tagad, kad play-off ir man beigušies, tad, nu, varbūt tās būtu foršāk, es būtu viņus sadalījis pa vairākām spēlēm, kad ir tīpaši... Vienam galā, jā. Kad pret Lulu jau mēs zaudējām, man liekas, trīs no četrām spēlēm ar vienu vārdu starpību, tad, zin kā, tad varbūt tas viens gols būtu noderējis tajā spēlē, nevis, kad tur iemest 7-8 pret Brynäs. Man viņš ir tāda lieta, tu nospēlē sezonu tagad jau Zviedrijā, un tu spēlē Rīgas Dinamo. Ko tādā Zviedrijā braucot spēlētājs var iemācīties sezonas laikā? Vairāk nekā šeit, Rīgas Dinamo spēlē. Nu, tu sanāji spēlējis. Nē, es jau sanāji spēlējis Rīgā, tad es nemācēšu tev pateikt, tas tev laikam labāk ir zīlam jāprasīt. Es Dinamo jau... Nē, bet tu, piemēram, tu jau zini, ko te māci Latvijā un vispār. Nu, tā padomu skola, kas mums ir tā hokeja skola un ir tā Zviedra skola. Nu, es domāju, lielākā kā ir atšķirība varētu būt, ka pirmkārt, nu, tev ceļošana ir mazāk, jo un spēles ir mazāk. Un spēles mēs spēlējam tikai 52. Orebro Plātku pilsēta ir pa vidu, mums izbraukumi ir diezgan maz, pārsvarā viss ir spēles dienā. Ir četras vietas, kur mēs braucam dienu pirms vai piecas, atkarībā cikos ir spēle un tā, un tad tev vienkārši iemāca, varbūt ne iemāca, bet tev ir vairāk laiks ieguldīt sevī, ka tev ir vairāk laika zālē. Bieži vien mēs spēlējam tikai divas spēles nedēļā, ceturtdienās, sestdienās, un tad tev sanāk tā pirmdiena, otrdiena ir, kur tu var vairāk tā kā sezonas laikā strādāt uz savu fiziko kondīciju vai meistarību uz ledus, tā kā es domāju, tā ir tā kasākā atšķirība ar KHL, ka nav pārlidojumu uz kādu Habārovs vai Vladivostoku, tā kā tā bija lielākā atšķirība. Redz, ir tāds basketbolis Stefs Karijs, kurš pirms katras divas stundas pirms iesildās un trādi visādas, nu, trenējās, ja? Jā. Ir tev tā, ka tu pirms spēles ej kaut ko arī trenē visu laiku? Nu, uz ledus, nē, tas vairāk varbūt mums ir, nu, viņiem tā, laikam, ja salīdzinam basketbolu, viņiem tā divas stundu iesildīšanās pirms spēles, tas pats, kas mums tā rīta iesildošanās, nu, jā, mēs daudz arī ģērbtuvēju runāts, ka būtu baigi forši varētu uzvilkt šortiņus un botus un krekliņu un iet mētāt bumbu, mums jāvāk visu formu, tā kā, nu, ja gribu. Ah, pareizi, jā. Nu, tā kā, es nav šī idejas, tā kā gribētu tās dažreiz, kā Ironmanis varbūt saģērties, ka tev tur tērps uznāk. Tā kā, nu, atbildot savu jautājumu vairāk, laikam, nu, tas ir no rīta vairāk, no rīta kaut kādas lietas, tu atstrādā metienu vai ko tādas. Es spilgtākais piemērs, laikam, ir, kad vēl KHL bija Rīgas Dinamo, un kad es spēlēju, mēs biju pasaukts uz augšu, un mēs bijām Šerpojotā, un kad tajā spēlē, kad es pirmo golu iemetu, tad no vienas pozīcijas starts mans tētis, viņš deva piespēles, es pieņēmu un metu tuvajā sūrī. Nu, kaut kāds 10-15 reizes teizdarījām. Vakarā Lauris Dārziņš brauc gar malu no tās vietas, kur Jārcis iedomam piespēles pieņem, tuvajās iemet golu. Tā kā, jā, tas ir ļoti bieži. Es par to, tieši par to. Nu, es saku, bija referu, es nezinu, vai tu redzēji, bija tāds Cole Caulfields Montreālā, viņam Martins St. Louis bijušais spēlētājs rādīja momentu, kā izspēlēt, kad tev do piespēle vairākumā, kuru parasti met neapturot, un viņš saka, parādi, tu met, vidū, jo visi aizsaka, brauc ārā bloķē metienu, ar to brauc ņem apkārt un tad met, un tad bija salīdzināt divu video, kur arī, nu, tā pati ideja, ka treners parāda un spēlētājs vēlāk izpildu, un tas nes rezultātu, un treners uz soņu stāv ar lielu gandarību. Klausies, tavs NHL klubs ir Floridas Panthers, ja? Man nav, nē. Es uz brīvais aģents, tā kā man tur visi gali tika nodrīkst. Nē, bet pagaidu, nu, tu tur biji, un tā, es gribēju nokomentēt. Es gribu nokomentēt vienu lietu, ka viņi ir iemetuši 21. Gadsimtā 330 vārds. Viņi uzstādījuši absolūtu rekordu vispār NHL. Kā tu to nokomentēsi pats? Nē, nu, es atzīstu, jā, labi, man nav kādas saistības ar viņiem, bet viņi, jā, ir viena no interesantākajām komandām, kurām highlights skatīties. Ir Florida, Colorado, gan jau tās top komandas Tampa Bayā. Nu, kāpēc? Jā, Edmonton, nu kāpēc, nu, ja pastās uz tiem momentiem, kas tur notiek, nu,
tā kā aizsardzībā tur spēlētāji tik ļoti neiespringst, kā varbūt citās līgās. Un iemesls tam arī varētu būt tas, ka tur ir 82 spēles plus šie visi pārbraucieni, ka tur arī tā centība varbūt dažas dienas izpaliek, kad īpaši, kad spēlē tās back-to-back spēles, kad tu ielido varbūt trijos un to nākamajā dienā jāspēlē. Un plus vēl, nu, mestarība arī nevar jau arī atņemt no Floridas, tur ir trīs maiņas, laikam, kas var būt jebkurā citā komandā, top 2 maiņas, tā kā tā laikam, tas laikam būs tas galvenais iemesls, un nu jā, un arī es saku, arī grūti ir, pieņemsim, ka viņiem nav tā kā Zviedrijā vai pat citās līgās ir tā izkrišana no augstākās līgas, ka tur neviens nekrīt uz AHL. Tur spēlē SHL, kaut vai tev sezonas pēdējās spēles pret nosacītām pēdējām vietām, un tur ir cilvēki tur sitās par saviem kontraktiem, par saviem darbiem, un tās ir grūtākas spēles nekā par top komandiem, kas jau ir nodrošinājuši vietu play-offā, tā kā tas pavisam noteikti arī spēlē kaut kādu lomu. Vai Dārziņš un Daugaviņš atgriezīsies izlasē šobrīd? Tas tev viņiem jāprot. Es nezinu. Nē, nu, nav viņa redzēt? Nē, nav redzēt. Nu, es esmu neesmu redzējis. Es tikai kaut kur izlasīju, ka varbūt viņš pierunās. Nu, es nezinu, vai mēģinu, bet nu... Ok. Nu, un man ir pēdējais jautājums attiecībā. Kā tu varētu nokomentēt Rīgas Dinamo finišu vispār Latvijas hokeja vēsturē? Nu, kā tu pats skaties no savas puses? Nu, skatoties to, kas noteikti pasaulē un Krievijā, ar ko viņi izpilda Ukrainā, es domāju, tas bija tikai pavisam pareizs un loģisks lēmums. Un, tikai atbalsts to, ka viņi izstājās. Un, jā. Protams, no viens puses žēl, jā, ka tur tagad spēlētājiem varbūt nav kur spēlēt, bet tur, manuprāt, tur nebija varianti, tur nebija citas iespējas. Tā kā, nu, paldies, Rodrigo, ka atradi laiku, vēl veiksmi un sekosim čempionātam līdz. Mēs tiešām es gribu personīgi to maiņu, es gribu, jūs tur visu laiku metat iekšā, un tad man būtu lielāks azars. Nu, tā būtu baigtos. Cerams, tas piepildīties. Tā kā veiksmi un, kā saka, gan jau mēs te tiksimies rīz. Paldies, liels. Tā, čau. Savarbībā ar William Hill.